Budēļi, čigāni un daudzas citas masku saieta dalībnieku grupas izrādīja savas maskas Līvānu novada kultūras centrā. Šajā pasākumā varēja pārliecināties, ka cilvēka izdomai un masku dažādībai nav robežu. Mūsu mērķis ir sapulcināt reizi gadā visas tās kopas, grupas vai kopienas, kuras savās mājās, sētās, pagastos, novados arī maskojas. Un tāpēc, lai arī šis festivāls notiek meteņa laikā, kad jau maskošanās tā kā iet uz galu, bet šeit piedalās arī vecīši, kas ir rudens perioda maskas, mārtiņbērni, Katrīnas, protams, Ziemassvētku čigāni un arī pavasara perioda maskas, budēļi un ķekatas. Tātad tas galvenais mērķis ir aktivizēt tieši šīs te konkrētās grupas ar savām izpausmēm, izskatu un visu to, kas viņām piederās pēc tradīcijas. Bet zin, ko notiek? Aizīsi tai, kura kosos ar tūkiem miskiemies kojas. Paten brunčieta viskiemies, jūs varat cēdēt. Vakara gaitā savas maskas demonstrēja 30 kolektīvi, tostarp arī Līvānu folkloras kopa Ceirulēts, kas atveido Ziemassvētku čīgānus. Līdzīgi kā citi kolektīvi, arī Ceirulēts cenšas saglabāt maskošanās tradīcijas, lai gan agrāk tās bija daudz populārākas. Es atceros no savas mozotnes, ka es biju mozs bārns, mūsu kaimiņu sātā, goja čigoņi, un atceramies, ko jī darīja, jo bārnim jau bija baisti, un es pat pīmiņu tū, ka mēs aizbailam zem golda palīdu, jo to trūksnis bija liels, un tāli ar nūtāk bija diezgan šausmīgi. Līdztekus Latvijas kolektīviem festivālā piedalījās arī grupas no Krievijas, Lietuvas, Igaunijas, Baltkrievijas un pat no tālās Āfrikas. Arī Kamerūnā nav svešas maskošanās tradīcijas, tikai tur tām ir daudz dziļāka nozīme. Āfrikā maskas ir vēsturiskas, etniskas, kā arī rituāla maskas. Mums tās nozīmē ļoti daudz. Mēs maskas nododam no paaudzes paaudzē. Mana maska nāk no vectēva, kurš to nodeva manam tēvam, kurš savukārt to dāvāja man. Es masku nodošu savam dēlam. Visas maskas nāk no senčiem, tādēļ mēs par tām ļoti rūpējamies. Daudzas grupas arī afrikāņi savos priekšnesumos iesaistīja skatītājus, kuri ar prieku piedalījās, jo ne jau katru dienu ir iespēja dejot kopā ar maskās starp tiem afrikāņiem. Katra folkloras kopa pasākumā ieguva jaunus iespaidus, dalījās ar citiem maskošanās pieredzē un aktualizēja masku nozīmi arī latviešu tautas kultūrā. Tas ir tradīcijas. Tas ir bijis ilgus gadus. Es domāju, ka tā vajag visiem darīt, jo tie ir mūsu pagotne, to būs mūsu nokaitne, mums tas ir jomāca mūsu bārniem. Tas ir svarīgi, tas ir īkšā sirdī. Es esmu jaunive, šodien es meklēju savu vēra, baudēsim pirmo nakti. Vēra es jau atradusi, tagad tikai jogaida pirmo nakti. Starp kolektīvu priekšnosumiem bija arī sadancošana, kurā tika iesaistīti visi klātesošie, arī skatītāji. Kopumā maskošanās tradīcijām bija veltīta visa nedēļas nogale. Starptautiskais masku tradīciju festivāls norisinājās jau 21. Reizi. Ik gadu tas tiek organizēts kādā citā Latvijas pilsētā vai novadā. Festivāla norisi atbalsta Valsts kultūrkapitāla fonds. Sandra Paegļkalne, Jāzebs Brencis, Vidusdaugavas televīzija.